Sveicināti, bowling draugi! Klāt ceturtdiena, un šodien apskatīsimies, kā gāja komandām amatieru bowling līgas 5. tūrē. Kā zināms, amatieru bowling līga notiek pirmdienās un otrdienās. Pirmdien spēlē platīnu un goldu, un otrdienās silver un bronzas divīzijas. Līdztekus amatieru bowling līgai ir vēl pāris interesanti notikumi. Kā vienu var minēt, noritēja otrais Latvijas bowling tūres posms, kas risinājās mēnesi bowlingā, un par uzvarētāju kļuva Artēmijs Hudjakovs. Kas ir interesanti, tad šo turnīru arī iepriekšējā sezonā uzvarēja tieši Artēmijs. Ja? Facebookā es izlieku rakstu par šo turnīru, un šeit ir arī saiti uz iepriekšējo gadu. Tad jūs varat apskatīties un salīdzināt, kā līdzības kādas ir bijušas, un rezultāts apskatīties. Jā, tad Artēmiju apsveicam, viņš uzvarējis ar otro Latvijas bowling tūri. Kā vēl viens nozīmīgs notikums, kas mums tuvojās, tas ir Eiropas čempionu kauss, kurš notiks Austrijas galvaspilsētā Vīnē. Latviju pārstāvēt ir devušies iepriekšējā Latvijas čempionāta uzvarētāji Liana Ponomarenko un Rihards Kovaļenko, kurš ieguva 3. vietu Latvijas čempionātā. Pirmās divu vietu ieguvēji atteicās no dalības, līdz ar to, tāpēc Latviju pārstāvēs šogad Rihards Kovaļenko. Čempionāts sāksies jau pavisam drīz, 20. oktobrī. Sekojiet jaunumiem, šajās brīvdienās izlikšu arī informāciju vairāk, oficiālo mājaslapu, kur skatīties statistiku, izveidošu arī atsevišķu lapu priekš šī čempionāta, tā kā sekojiet līdzi ar mūsu Facebook kontam. Tāpat vēl viens ļoti nozīmīgs notikums, kas mums gaida tuvākajā nākotnē, ir vasaras nedzirdīgo olimpiskās spēles. Tas arī jau pavisam drīz, sāksies 15. novembrī. Arī šim notikumam mēs sekosim līdzi, izveidosim speciāli arī sadaļu lapu, kur tad būs visa aktuālā informācija. Tad sekojiet līdzi, un drīzumā jau tiks ielikt vēl papildus informācija. Tas būtu īsumā tāds ievadiņš. Pirms mēs sākam mūsu iknedēļas apskatu par Latvijas amatieru bowling līgu. Šonedēļ notiks spēles visās 4 divīzijās. Un tad sāksim apskatu, kā ierasts, ar platīnum divīziju. Tā platīnum divīzijā tad apstīsimies mēs, kādas bijušas spēles, kādi rezultāti, apskatīsimies protokolus arī, un apskatīsimies arī, kādi bijuši rekordi un kādas spēles mūs sagaida jau nākamajā nedēļā. Tad sāksim, apskatīsimies spēles, kādas mums noritēja šajā nedēļā. Pirmdienā jaunie buki spēlēja komandu Mr. Fixer, kur diezgan pārliecinoši jaunie buki uzvarēja ar 10-0. Ja mēs apskatāmies protokolu, tad it kā pēc rezultātu liekas, ka ļoti pārliecinoši uzvaru, bet ja mēs skatāmies katru partiju atsevišķi, tad ir redzams, ka tik vienkārši arī uzvaru nenāca jauniem bukiem. Gan pirmā, gan trešā partija mēs redzam, ka šeit komanda Mr. Fixer varēja pacīnīties pa punktiem. Un pirmajā spēlē redzam, ka Ģirtam 234 izdevās uzmest, un nedaudz pietrūka 50 ķegļi, lai uzvarētu. Trešajā partijā bija vēl viss ciešāks un atstarpe mazāk, mēs redzam tikai 11 ķegļi, un principā pēdējā metienā, var teikt, arī šeit viss izšķīrās. Tāpēc teikt,
šoreiz varētu teikt, jā, kad šeit varēja būt rezultāts nedaudz savādāks. Uzvarētājs, jā, mēs redzam, ka 260 ķegļu pārsvars summā, jā, uzvarētājs, es domāju, jā, skaidrs, bet rezultāts varēja būt nedaudz savādāks. Mr. Fixer, es domāju, ka bija iespēja ieķerties šajā spēlē un iegūt vismaz 2, ja viss 4 punktus. Jā, to mēs redzam. Jā. Jaunie buki apsveicam ar kārtēju uzvaru. Komanda iet vienkārši, pagaidām komanda iet vienkārši ideāli. Un ja mēs skatāmies ar pagājušo tūru, salīdzinām vidējos, tad jaunie bukiem nedaudz sliktāks bija vidējais nekā pagājušajā tūrē. Un komandai Mr. Fixer bija pat labāks, jā, kā mēs redzam. Jā, un vēl kamēr es esmu atrodos šajā statistikā, tad es jums paskaidrošu sīkāk, ko nozīmē šie visi skaitļi. Ja. Pēc pirmās tūras tas ir vidējais, ir tieši šajā tūrē, pirmajā, starp visām komandām tiek tātad izreikināts vidējais, un tas ir tas vidējais, kas ir tajā tieši konkrētajā tūrē. Pirmajā tūrē platījumā bija 195, otrajā tūrē 194, trešajā 195, jā, tas ir katrā tūrē tieši kāds ir bijis vidējais, un kā tad jūs varat sekot, kā mainās. Jā, tas bija par pirmo spēli, mēs apstījāmies, jā, kad nemaz tas rezultāts tā varēja būt arī, jā, un bišķiņ savādāks, bet, uzvarētāji vienalga būtu jaunie buki, jā, un redzam 5. uzvara, 40 punkti. Jā. Otrā spēle par tīmam divīzijā mums bija AZ Bowlings Aks grupa. Šī spēle bija arī ļoti interesanta, un rezultāts arī tikpat interesants, jā, mēs redzam. Uzvara ar 100 ķegļiem summā, bet ļoti sīva spēkošanās bija. Aks grupai salīdzinoši iepriekšējos tūrus vidējo bija par -2 punktiem, ja mazāks. Un komandai AZ Bowlings ir progresija, ja, viņa nospēlēja labākā iepriekšējo tūru. Un tad apskatīsimies protokolu AZ Bowlings pret Aks grupa. Un kā mēs redzam, jā, šeit bija arī cīņa katrā partijā, un te arī varēja tas rezultāts būt gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi. Beigās AZ Bowlings Malačs arī nebija savā ierastajā sastāvā. Jā, tā mēs redzam, nebija ne Lijāna Ponomarenko, ne arī Jākaps Atvars nespēlēja. Spēlēja Viktorija Armaloviča un pieaicinātais spēlētājs. Jā, bet es šoreiz nezinu, kurš tas bija, pieaicinātais spēlētājs, bet nospēlēja ļoti labi. Un Aks grupa spēlēja savā ierastajā sastāvā. 32 ķegļi. 58, ja, šeit arī sīva cīkstēšanās bija, un Malačs, jā, AZ Bowlings. AZ Bowlings tiešām Malači kaut kārtējā uzvar jau pēc kārtas, un redzēja, ka jaunieši ir ļoti motivēti. Kā trešais pāris bija Tenpin pret MB. Tenpin komandai izdevās uzvarēt ar 8-2. Bet šeit arī apstīsimies protokolu, un arī nebija nemaz tik visu nozīmīgi, kā man likās, ka te būs ļoti pārliecinoši, ja, uzvara, bet īstenībā te arī varēja visu kaut kā būt. Un redzam, jau uzreiz Atvaram, jau trešā partija uzreiz acīs krīt. Komanda Tenpin uzvarēja ar vienu ķegli. Ar vienu ķebli. Jā. Tas varētu pēdējā metienā. Es nezinu, kas tur bija interesanti, jābūt dzirdēt komentārus no tiem cilvēkiem, kas redzēja klātienē šo spēli, kas tur bija tieši tajā pašās beigās, jo viens ķeglis, kurā metienā tas izšķīrās, tas viss. Vai bija tā, ka bija kaut kas pēdējā metienā jāuzmet un kaut ko neaizvēra, vai kā tur bija ļoti interesanti, jā, šeit. Te varēja uzvarēt arī MB, jā, un iegūt 4 punktus. Jā, bija 4 punkti vairāk arī izskatās, ka nevarēja ieķerties 4. Un, jā, MB jau otro spēli pēc kārtas, lai arī liekas, ka ir izteikti pastarīši, bet ieķerās un cīnās par punktiem. Jā, ļoti liela Malačs.
Tā, tas ir par spēli Tenpin NB, un kā pēdējais pāris bija Tenpin Kam pret komandu TMR. Un šeit pārliecinoši uzvar komandai TMR 10-0, un arī pēc summas redzam, ka Tenpin Kam diezgan slikti klājās. Un apskatīsimies protokolu, un apskatīsimies, kas tur bija par iemeslu, kāpēc komandai tik zems rezultāts. Mēs paskatāmies arī vidējos, tad Tenpin Kam, paskatāmies, cik pa mīnus 5,28 punktiem sliktāks vidējais nekā iepriekšējā tūrē. Un TMR arī bija par nedaudz sliktāks, bet vienalga tas viņiem ļāva uzvarēt. Jā, šajā spēlē Tenpin Kam ļoti švāk klājās, tad mēs apskatīsimies, kas tur notikās mums. Tā komanda Tenpin Kam. Mēs redzam, es jau redzu, apskatoties sastāvu, es jau redzu iemeslu, kāpēc komandai klājās īpaši labi, jo nespēlēja Artēmijs Hudjakovs, Artēmijs nespēlēja. Un redzam, ka Veronikai arī īsti spēle neaizgāja 156 vidējais, Inokentiem 164. Un TMR puiši, nospēlē savā līmenī. Malači, pārliecinoši uzvar 10-0. Šeit mēs redzam, ka pārsvars ir diezgan liels, un tad ievērojam, apspēlē, Lai gan es prognozēju, ka Tenpin Kam uzvarēs šajā spēlē, bet es nevarēju paredzēt, kāds būs komandas sastāvs, un redzēt, ka nav komandas līderi uzreiz cits rezultāts. Bet komanda noteikti nākamais tūrēs vēl parādīs labus rezultātus, es domāju. Tā, tas būtu par spēlēm, kas noritēja jau Platīnum divīzijā. Rekordi, kādi rekordi mums bija šajā tūrē Platīnum divīzijā. Redzam, ka Raivo Jakovels no TMR atkal pārspēja savu vienas spēles rekordu, tagad tas ir 235. Un vairāk rekordi arī nav, ne komanda, ne individuālie. Tā, un tad skatāmies, kas mums sagaida nākamajā tūrē. AZ Boldings spēlēs pret NB. Būs interesanti spēle. Jaunie buki TMR, arī līdzvērtīgi spēkošanās. AX grupa Tenpin Kam un Tenpin Mr. Fixer. Ja man būtu jāprognozē rezultāti tikai un bez paskaidrojumiem sīkākiem ielē, tad es teiktu, ka AZ Boldings šeit uzvarēs 8-2, jaunie buki uzvarēs ar 6-4, AX grupa uzvarēs 8-2 un Tenpin uzvarēs 10-0. Tas būtu tāds mans novērtējums un prognoze. AZ Boldings, apsīsimies turnīru tabulu, kas mums šeit ir palikušas tikai 2 spēles, un redzam, jaunie buki ir atraušies pa 6 punktiem, un šajā tūrē tieši jauniem bukiem ļoti svarīga spēle būs pret TMR. Ja jauniem bukiem izdosies uzvarēt 8-2 vai 10-0, tad pirmās kārtas uzvarētāji mums ir skaidri, Un par otro vietu ļoti sīva spēkošanās, un Tenpin ar AX grupu spēlēs tieši pēdējā tūrē šajā kārtā, tad tur arī man visticamāk viss taps skaidrs. Vēl cīņā iesaistās arī AZ Boldings, TMR un Tenpin Kam. Šeit arī, ja komandas nākamajā tūrē būs uzvaras, tad vēl te ir iespējami pacīnīties par top 3. Tā, tas būtu īsumā par Platīnum divīziju. Dodamies uz goldu. Tā, atrodamies goldu divīzijā. Apskatīsimies turnīru tabulu, kādi bijuši rezultāti, kādi rekordi un kas mūs sagaida nākamajā tūrē. Apskatoties turnīru tabulu, mums ir skaidri, 2 līderi ļoti izteikti. Tā, apskatīsimies, kad viņiem ir paredzēta spēle savā starpā. Tad arī noskaidrosies, kurš tad ir uzvarētājs.
Nākamā tūrē, ja komanda tiekās sev starpā, lūk, šajā spēlē arī tad mēs noskaidrosim, kurš būs divīzijas uzvarētājs. Jā, jo, es šaubos, ka divas spēles palikušas, un kaut kāda no pārējām komandām spēs iejaukties top 2. Jā, jo skatāmies, atpaliek komanda Universal Services pār 16 punktiem. Jā, ja pat Aldens zaudēs Deep Purple 0-10, viņam paliek 40, Universal nākamo spēli uzvara 10-0, ir 34 punkti. Vienalga 6 punkti vēl atpaliek. Tur ir ļoti teorētiski vēl iespējami cīņa par top 2. Par apakšgalu gan šeit ir ļoti viss saspringts, ja mēs redzam, Kornes komandai 10 punkti, AFK ir 16. Sezonas sākumā es prognozēju, ka komanda Šarmagedon visticamāk atstās divīziju un Kornes komanda. Jā, Šarmagedon komanda pagaidām ir 4. vietā, šeit ir ļoti blīvi, jā. Mēs redzam, tur jāstās nākamās spēles, kas ir komandām, un tad varēs kaut ko konkrētāk pateikt. Jā, tad apstīsimies, kādas spēles bija šajā tūrē. Šajā tūrē mums spēlēja komanda Deep Purple ar Kornes, uzvara 10-0. Apskatīsim protokolu 46, 749, 90. Jā, šeit diezgan viss pārliecinoši uzvara komandai Deep Purple. Otrs pāris bija Šarmagedon pret Universal Services. Šo spēli es pagājušajā video izcēlu, ja, un teicu, ka šī būs šīs divīzijas tūras galvenā tāda spēle, spēkošanās visneprognozējumākā. Un tad apskatīsimies tūlīt protokolu, kā tā bija. Skatāmies, Šarmagedon komanda zaudēja pirmo partiju 16 ķegļiem, otro uzvarēja 46, tad zaudēja ar 22. Ja, šeit viss izšķīrās, izskatās pirmajā partijā. Ja šeit Šarmagedon būtu uzvarējusi, es domāju, ka tas viss būtu bijis savādāk. Bet jā, Universal Malači spēja uzvarēt galotni partijas un tālāk arī pārējās spēlēs. Pēdējā spēlē jau bija ļoti pārliecinoši 111 ķegļu pārsvars un arī summa paņēma līdz ar to. Jā, pēdējā spēle arī bija ļoti nozīmīga, un šeit Jānis Sūrnis 244, izskatās, ka nospēlē ļoti lielu lomu. Malačā Universal uzvar 8-2. Apstīsimies pēc vidējiem, Universal labāks vidējs kā iepriekšējā tūrē pa 2 punktiem, un komandai Šarmagedon arī bija labāks vidējais, bet šoreiz nedaudz pietrūka. Trešais pāris bija AFK komanda pret Tračtīm. Šo spēli es arī prognozēju, ka komanda AFK uzvarēs, bet beigās, kā mēs redzam, tad uzvar svinēja Tračtīm. Un te viss arī diezgan blīvi, tikai 38 ķegļu summā uzvara. Bet apstīsimies sīkāk protokolu. Ja es nemaldos, tad šajā spēlē ļoti lielu lomu nospēlē viens spēlētājs Tračtīm komandā, kurš uzmet ļoti labu rezultātu. Bet mēs arī to apskatīsimies. Komanda AFK, redzam Artūrs 231 vidējs, un pat ar to, diemžēl, komandai nepietika, lai uzvarētu. Pirmajā partijā AFK izdevās uzvarēt ar 64 ķegļiem, kā viss sākums labs komandai, un tad otrajā spēlē, otrā partija, tas arī bija tāds lūzuma punkts, jo zaudējot šo partiju, tad komanda tālāk nespēja vairs atgūties, un arī, redzam, regress aiziet uz leju arī summā. Jā, diemžēl komanda beigās 2 punkti. Jā, un es tieši runāju par šo spēlētāju, Andrejs Tračs. Skatāmies, super labs rezultāts.
un 228 vidējais. Fantastisks sniegums, ja. Artūram bija 924 un līdzvērtīgs spēkošanās apspēlētāju starpā, un šoreiz, jā, komanda Tračtīn bija veiksmīgāki, un godam izcīnīt uzvaru 8-2. Tračtīn un AFK, paskatīsimies vidējos. AFK komanda redzam, ka progresēja pēc vidējā, un Tračtīn komanda arī tikpat, jā. Abas divas komandas progresēja un nospēlēja labākā iepriekšējo tūri. Jā, bet šoreiz Tračtīn bija veiksmīgāki un uzvar, jā, 8-2 svarīgi uzvar komandai. Tā, un pēdējais pāris Pārdaugava Aldēns. Jā, šeit arī prognozēju, domāju, ka pēc pāriem iepriekšējām veiksmīgajām spēlēm Pārdaugava iespējams, ka šeit arī pacīnīsies ar līderiem, bet, diemžēl, šoreiz nekā diezgan pārliecinošs zaudējums 10-0. Apskatīsimies protokolu 33, nu jā, arī nav nemaz tik liela, tāpat tas pārsvars pirmajā partijā, jā, nospiedoši pārsvars. Jā, pēc tam šeit bija diezgan spēkošanās, jā. Mēs redzam pēc vidējiem, jā, 187, un šeit maksimām, jā, 200 vidējais. 10-0 uzvara, un komanda saglabāja līderpozīcijas. Mēs komanda atrodas otrajā vietā, es atvainojos, jā, Deep Purple ir līderos pagaidām. Un, ja mēs skatāmies rekordus šajā tūrē, tad rekordi mums Pāvils izsats atkal kārtējo reizi. Iepriekšējā tūrē, mums viens spēles rekords, jā, viens spēles rekords, un šajā tūrē jau 4 spēles rekords. Iespaidīgi. Andriem Tračam arī rekords, jā, summas, un Andis Vanaks no AFK arī summas rekords. Skatāmies, kas mums sagaida nākamajā tūrē. Nākamajā tūrē būs ļoti nozīmīgi. Par vietu saglabāšanu būs ļoti spēkošanās Šarmagedonu pret Tračtīn. Tāda atslēgas spēle vien. Deep Purple Aldēns cīņa par uzvaru šajā divīzijā pirmajā kārtā. Universal Pārdaugava arī cīņa par teorētiski vēl cīņu. Kurš uzvarēs, tas vēl teorētiski iespējams pacīnīsies par top 2. Ne tikai tas tā teorētiski, un AFK Kornes arī šajā pārējā cīņa par neizkrišanu. Ja man būtu jāprognozē, tad es domāju, ka šeit uzvarēs Tračtīn ar 8-2. Šajā pārī uzvarēs Aldēnam ir lielāks vidējais nedaudz. Tad es arī likšu uz Aldēns ar uzvarēšos 6-4. Universal Services, es domāju, ka uzvarēs Pārdaugavu ar 6-4 arī. Iespējams, jā, 6-4 varētu būt, un AFK uzvarēs Kornes ar 8-2. Tā, tas būtu par Gold divīziju. Tagad apskatīsimies Silver